Alkohola problēmas. Atceros. Man ir tik interesanti pašam stāstīt par sevi, kad kā es kodu. Es lielījos par to, ka es varu kost tur nedēļu, es varu tur dzert visas brīvdienas un baigi kaifot par to visu. Gandarījumi par dzīvi te nekādas nebija. Es atceros arī stādīju rekordus. Jā, oh, tur davai tagad litru izdzeršu ņēbē. Jā, izdzeru. Nu, pēc tam, kas notiekās, visu ķenu izdzeršu tādu daudz. Tās visas ir muļķības. Nedari vienkārši tādas lietas. Tas nav vajadzīgs, lai sevi mocītu, lai spīdzinātu. Jo dzīve ir mums ir viena dot. Mūsu uzdevums ir tā, ka ja sapratīsi, ka alkohols, ko viņš dara? Viņš dara tā, ka viņš paplašina asinsvadus, viņš dod tādu baigo enerģiju, liekas, ka pārāk lielu drosmi un visu to darīt. Tas ir tikai tādēļ, ka iekšēji pašam cilvēkam, arī man bija nenormāli daudz bailes, lai es varētu droši vienkārši izteikties, runāt, komunicēt, brīvi uzvesties. Vajadzēja iedzert, lai es to varētu darīt. Nu, tās ir pilnīgas muļķības, tāpēc ir jāstrādā no sākuma ar savu prātu, izlaist ārā visas to baiļu sajūtas, kuras vienkārši tevi bremzē. Jo tad, kad tu, pieņemsim, lietos alkoholu, tev noteikti rodās tādas domas galvā. Un ko tu gribētu dzīvē izdarīt, bet kam nepietiek tā kā jaudas? Lūk, ar to ir jāstrādā. Kā sasniegt šīs lietas, kas man galvā īstenībā bremzē iekšēji, kas man rada tādas bailes. Jo tad, kad mēs to sāksim darīt, mums nevajadzēs alkoholu. Jo varu pateikt, es jau vairs nelietoju 2 gadus vairāk, ja vispār ne gram. Man ir laba sajūta, tāpēc, ka man ir jauda enerģija, lai es varētu iet un sevi realizēt un drosmīgāk izteikties, veidot, komunicēt, tikties. Alkohols, tas ir tikai atkal kārtējās emocionālās paģiras, kad otrajā dienā tu nesaproti, kas ar tevi notiekās, tu nevar izdarīt. Ja? Nu, tas nav ar stilīgi. Stilīgi ir iet, pierādīt, parādīt savu personību, ko tu gribi dzīvē izdarīt, jo tīpaši jauniešiem ir milzīgs potenciāls, ko viņi var paveikt. Viņi var izmainīt visu pasauli, ja viņi to vēlēsies darīt. Nevis slīcināt sevi tur tie alkohola problēmās visādās iekšējā. Tāpēc abunē. Es vēlos, lai tu sāc mainīt savu ikdienas dienu ritmu. Tādēļ, kad tu to sāksi darīt, tu sapratīsi, ko tu vēl dzīvē var izdarīt. Jo es tev varu pastāstīt, ko es esmu par šo laiku izdarījis, ko es esmu izmainījis un kā es to esmu izmainījis. Rīkojies. Atmetās visas lietas stilīgās, ka ar visiem iedzert kopā nav vajadzības. Tev ir citas foršas nodarbes, kuras tu vari realizēt, kamēr citi dzer. Jo tā sajūta, ka tu pamosties no otrajā rītā, ir diezgan draņķīga. Priekš kam viņi ir vajadzīgi? Labāk tajā dienā to dienu izmantot kaut kam foršam, ko tu vari vēl apgūt un ko tu vari iegūt vēl. Tāpēc abonē manu YouTube kanālu, kur es stāstīšu, skaidrošu, ko tad mēs vēl dzīvē varam izdarīt kopīgiem spēkiem.